Šodien Dailes teātra foajē notika preses konference, kas veltīta Čehova vārdā nosauktā Maskavas akadēmiskā Dailes teātra viesizrādēm Rīgā. Viesizrāžu ietvaros šodien un rīt uz Dailes teātra skatuves tiek izrādīts ilgadējā jaunatnes teātra galvenā režisora Adolfa Šapīro, slavenais iestudējums Ķiršu dārzs. Konferencē piedalījās arī pazīstami krievu aktieri, kuru spēlē izrādē, bet, protams, vislielākā uzmanība tika tieši Adolfam Šapīro. Почему удается эту пьесу, я говорю, завтра мог бы начать ставить, потому что у меня так получается, каждые 10 лет я ставлю «Вишневый сад», поэтому пьесе очень легко понять, что с тобой происходит и что происходит вокруг тебя. Пьеса этому способствует, в ней много воздуха между репликами, много смысла и разного смысла, который можно в разное время по-разному читать. Rīga viņam vienmēr palikšot tuva un dārga, bet atgriezties darbā kādā no Latvijas teātriem, režisors neesot gatavs. Piedāvājumi bijuši gandrīz no visiem lielajiem teātriem, arī Latvijas nacionālās operas. Давайте только вот я на последний вопрос отвечу, что я об этих чувствах не хочу говорить. Потому что слишком большой груз. Для того, чтобы репетировать, нужно некое отстранение, отдаление, иронический взгляд, ну некое чувство победности. А я не потому... Pēc jaunatnes teātras leikšanas 1992. Gadā Latvijā vienmēr līdzinātu zināms smagums, kas traucētu veidot labas izrādes. Я буду с этим совсем ходить, и мне это не нужно. Punktu šai tēmai pielika žurnālista jautājums par attiecībām ar Raimondu Paulu, uz kuru režisors atbildēja īsi. A vai akom gavarīti? Paulus. Nepomņu takomu.